Labdien! Mēs varam tevi pievienot pie mūsu Solis TV WhatsApp grupas, ja tu atsūtīsi uz šo te numuriņu vārdu iedvesma. Un tādā veidā tu saņemsi raidījums iedvesma arī citus, ko veido Solis TV studija, lai Dievs tevi svētī. Šodien ir atkal jauna līdzība. Reiz kāds putnu ķērājs atnesa savam ķēniņam vanagu. Viņš bija pavisam vēl maziņš. Un tad šis te ķērājs sāka viņu barot un audzināt, lai izaugtu par lielu putnu. Bet šis vanags visu laiku bija uz zara sēdējis, un tādā veidā viņš arī nebija iemācījies lidot. Un visu, ko darīja šis te putnu ķērājs, bet nekas nesanāca, lai varētu kaut kā izkusināt šo te problēmu no vietas. Un tad ķēniņš sūtīja pa visu savu karaļu valsti, sūtņus, lai viņi atrod kādu, kurš varētu šo te problēmu atrisināt. Un tad kādu rītu ķēniņš pamodās un redz, ka šis vanags lido. Viņš izskrēja priecīgs un jautā putnu ķērājam: "Saki, kā tas izdevās tev, ka tagad šis te putns lido?" Viņš saka: "Es atradu kādu zemnieku, un viņš man palīdzēja." Viņš vēršas pie tā zemnieka: "Ko tu izdarīji, ka šis te vanags mans mīļais, viņš tagad var lidot?" Zemnieks saka: "Es ļoti vienkārši rīkojos. Es paņēmu un nozāģēju to zaru, uz kura šis te vanags visu laiku sēdēja un no kura arī viņu visu laiku baroja." Tātad mūsu dzīve arī notiek kaut kādas lietas, kuras Dievs pieļauj, lai tā vieta, kur tu esi iesēdējies bieži, viņa vienkārši tiek mainīta, lai tas zars tiek vienkārši nozāģēts. Priekš kam? Priekš tā, lai tie talanti, kas ir tevī, lai viņi varētu atvērties. Tātad ļoti svarīgi, lai mūsu dzīve ir visu laiku Dievā, lai mēs sakam: "Dievs, es gribu, lai tas viss, ko tu esi ielicis manī, varbūt 5 talanti, varbūt 2 talanti, varbūt 1 talants, bet es negribu, lai viņš vienkārši nostāv bez augļa. Tāpēc es gribu, Dievs mans, lai tu manu dzīvi lieto uz visiem 100%, lai viss potenciāls, kurš ir manī, lai tas viss ir pielietots tavai valstībai." Un ja tu tā lūksi, Dievs, viņš dzird mūsu lūkšanu ceļš, ka mēs gribam to priekš viņa slavas. Nāks pārmaiņas. Kaut kā tavā dzīvē kaut kas pārmaiņas, kaut kāds lietas sāks tā kā likties, ka brūk, kaut kas jūk, kaut kāds sākās pārmaiņas. Protams, tu taču gribēji pārmaiņas, bet ne tādas. Bet kā tad savādāk? Dievs grib tev izvest uz jaunu līmeni, uz jaunu darba lauku, kur atvērsies tavi talanti. Tāpēc reiz ir jāaiziet ar kaut kādu sāpu, varbūt kaut kādu nesaprašanu. Bet pēc tam Dievs tev atklās, kāpēc nāca tavā dzīve varbūt tādas vajāšanas uz tevi. Lai tevi vienkārši izkustinātu, lai tu varētu iet tālāk un lai tie talanti viņi varētu pakalpot vēl kādam cilvēkam. Un Apustuļu darbu grāmata 8. Nodaļā, 1. Pantā un 4. tam ļoti labs tāds ir apstiprinājums. Tanī dienā izcēlās lielas vajāšanas, kas vērsās pret draudzi Jēruzalmē, un visi izklīdi pa Jūdejas un Samārijas novadiem, izņemot apustuļus. Bet izklīdinātie staigāja apkārt sludinādami evaņģēliju. Mīļais Dievs, es pateicos Tev, ka nāk šī te vēja plūsma mūsu dzīvē. Es pateicos, mīļais Dievs, ka varbūt šis komforts, viņš kaut kā aiziet no mūsu dzīves. Mēs izējam uz to ceļu, kurš varbūt nav tik drošs un nav tik paredzams, bet es pateicos, mīļais Kungs, ka uz šī ceļa esi Tu, un ka Tu svēti un Tu palīdzi. Tev ļoti lūdzu arī šo cilvēku, viņš var iet tagad cauri tādai neziņai, un tagad liekas, ka viss ir sabrucis un kā tālāk. Es Tev ļoti lūdzu, Dievs mans, atver viņam durvis, atver viņam ceļus, dod viņam gudrību, dod viņam žēlastību, ticību. Es ļoti lūdzu, Dievs mans dārgais, lai viņš iztur un lai viņš ierauga, ka Tu vadi viņa dzīvi un ka Tu visu paredzi un Tu gribi viņu lietot. Es pateicos, mīļais Dievs, slava Tev par visu, Jēzus vārdā. Amēni. Uz redzēšanos.